kādiem būtu jābūt valsts prezidenta mērķiem un prioritātēm, un ko varam īsti sagaidīt no jaunā prezidenta, to jautāsim Latvijas Universitātes asociētajam profesoram, politologam Ivaram Iebam. Labrīt! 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 Ieb kungs, pavisam tādās īsās tēzēs varbūt varat izklāstīt jūsu viedokli, kādam tad ir jābūt prezidenta darba mērķiem un arī prioritātēm? Es domāju, ka Vejons savas prioritātes ir jau nodefinējis, un viņa skatījumā tā ir valsts drošības stiprināšana plašā nozīmē, ar to saprotot ne tikai militāro drošību, kas ir svarīga, bet arī ekonomisko, sociālo un tā tālāk. Un tādā ziņā, protams, Vejonim ir zināms potenciāls savus mērķus sasniegt, gluži vienkārši tādēļ, ka viņš ir Latvijas politikā dotot pieredzējis, un es domāju, tajā ziņā viņa aktivitātes, nu, kā saku, šo mērķu sasniegšanā būs lielākoties saistīts tieši ar šo iekšpolitisko arēnu, ar mēģinājumiem kaut kādā veidā stimulēt to, lai partijas velk nevis to deķi katru uz savu pusi, bet lai strādā kopīgi valsts interesēs. Jūs parāt, ko sabiedrība sagaida no Raimonda Vejoņa? Nu, sabiedrība tradicionāli pret Latvijas valsts prezidentiem, ko nevarētu teikt par ministru prezidentiem, un Saeimām ir bijusi ļoti pozitīva noskaņot, un es domāju, ka Vejonim būs samērā augsts reitings, ja viņš, nu, ja nenotiks kaut kas ārkārtējs, jo viņš ir, nu, kā saka, arī sabiedrībai ļoti saprotams prezidents, tajā ziņā, ka viņš, nu, kā saka, prot komunicēt ar cilvēkiem ne tikai Saeimas namā un ne tikai kaut kādās diplomātiskās aprindās, bet arī, nu, kā saka, cilvēkiem, kā mēs reizēm sakām, no ielas un cilvēkiem, kas, nu, kā saka, dzīvo gan Rīgā, gan laukos, un tajā ziņā es domāju, ka ar sabiedrības, nu, kā saka, atbalstu valsts prezidentam, es domāju, ka Vejoņa gadījumā visi būs kārtībā. Protams, cits jautājums ir, vai patiešām no Vejonim izdosies kaut kādā veidā tiešām konsolidēt to partiju darbu un panākt to, lai viņš strādā valsts interesēs. Kāds kurs Vejonim būtu jāietur Latvijas ārpolitikā? Mēs zinām, ka Andris Bērziņš aktīvi veidoja kontaktus ar Austrumzemēm. Kā jūs redzat šobrīd šajā ģeopolitiskajā situācijā, kā būtu jārīkojas Vejoņkungam? Nē, nu, ņemot vērā to, ka Andris Bērziņš, cik es saprotu, savas prezidentūras 4. Gados bija veicis 7 sarunas ar dažādiem ārvalstu līderiem, ko mēs nesen uzzinājām. Droši vien, ka nu, tur nu, būtu grūti nosaukt Bērziņkunga gadījumā ārpolitiku par viņu tādu izteiktu prioritāti. Es domāju drīzāk, ka Vejonis nepārprotami būs vairāk orientēts uz, nu, saka, tradicionālajiem mūsu partneriem, kas tomēr ir meklējami nevis uz austrumiem no Latvijas, bet gan uz rietumiem.